Vai esat vēlējušies šo pamēģināt mājās? After all, what can go wrong? Nu, kāpēc gan riskēt pašiem, ja to jūsu vietā var izdarīt citi? You might want to listen to the science. Uzziniet, kā zinātne var jums palīdzēt palikt drošībā, kad draud briesmas. So don't try what you've just seen at home. Muļķību zinātne. Otrdienās 22. National Geographic kanālā.